Hei, amerikāņu kompānija SpaceX gatavo pirmo orbitālo kuģi palaišanai kosmosā ar nosaukumu Starship. Šajā nedēļā Starbase kosmodromā tika uzstādīts supersmagais raķešnesējs ar nosaukumu Booster 7, kā arī kosmiskā kuģa prototips. Twitterī jau miljoniem cilvēku vēroja, ka uz 70 metru augstā boostera tika uzstādīts 50 metrus augstais kuģis, kas kopā veidoja milzīgu 130 metrus augstu celtni. To visu no augšas vēroja aerokosmiskā kompānija Airbus, kura Twitterī ielika fotogrāfiju bildēts no kosmosa, ietvītojot tekstu, ka arī viņi visu novēro no augšas. Tā kā esiet gatavi, Elons Musks šo mazo komplektiņu gatavojas palaist gaisā jau februāra beigās! Ir ieplānots, ka kosmiskais kuģis aplidos apkārt zemeslodei un nosēdīsies klusajā okeānā blakus pie vienām no Havaju salām. Savukārt boosteri 7 nolaidīsies uz savas platformas kaut kur pie Teksasas. Spiedi savu laiku, seko šim kanālam un klausies latviešu hitu raidījumu Deju grīdā! Čau! Deju grīdā! Latviešu hiti! Deju grīdu vasko DJs Uga! Laiku pa laikam tas mani baida turēt acis ciet! Esmu kā badā, tikai tava varā, tas nebeidzami šķiet.